Militārajā poligonā Sēlija pulcējās aizsardzības ministrs Andris Sprūts, Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālleitnants Leonīds Kalniņš, kā arī Jēkabpils novada pašvaldības pārstāvji, lai svinīgā ceremonijā iemūrētu piemiņas kapsulu. Kapsulā tika ielikti saucamie koini. Koini tie ir teiksim, ļoti simboliski gan ministram, gan komandierim, gan apvienotam štābam. Tā ir zinām, tāda simbolika. Vēstījums ir tāds, ka mūsu aizsardzībai jābūt arī audīgai. Tas arī bija ielikts tajā teiksim, tā vēstījumā, kas vēl tika papildus pievietots šiem te koiniem. Par to, ka šobrīd ir simboliska diena, simboliskā vietā, ar vēstījumu par to, ka mēs uzsākam šo jaudīgo būvniecību, lai mēs visi sargājam Latviju kopā. Kapsula tika iemūrēta Sēlijas poligona centrā. Šajā vietā plānots izveidot munīciju glabātuvi, šautuvi, manevru laukus un citus infrastruktūras objektus. Šeit būs arī papildus infrastruktūra, kas ļaus teiksim, koordinēt šīs te mācības un vingrinājumus, bet, protams, ka šī ir tikai viena vieta, jo kopumā Sēlijas poligons ir plašs 25 000 hektāri. Šobrīd poligonā notiek aktīva būvnieku darbība. Ir vairāki uzņēmumi, kas piedalās poligona veidošanā, viens no tiem – Sijā Ošukalns celtniecība. Objekta apjomi, darba, teiksim, tas reģions vai teritorija ir diezgan plaša, noteikti, kad vietējie iedzīvotāji nu, ar zināmām grūtībām saskarsies, bet nu, centīsimies laicīgi informēt. Tāpat pašlaik tiek strādāts pie poligona attīstības otrās kārtas infrastruktūras izbūves plāna un tehnisko prasību noteikšanas. Galvenie plānotie objekti otrajā kārtā būs manevru koridors, noliktavas, kazarmas, ēdnīca, medicīnas centrs un cita atbalsta infrastruktūra. Aizsardzības ministrija ir izveidojusi militārā poligona Sēlija attīstībai veltītu darba grupu, kurā regulāri tiek apspriests poligona izveides status un plānotie darbi. 2026. Gadā poligonā uzsāksies vingrinājumi un brigādes lieluma mācības un sabiedroto spēku kustība. Aizsardzības ministrs pauž, ka tam nevajadzētu traucēt cilvēkiem. Tieši otrādi, tas nesīs vairākus ieguvumus, piemēram, plānoti autoceļa posma Daudzeva Sunākste pārbūves darbi. Sēlijas poligona veidošana un būvniecība. Tā nāk kopā arī ar, protams, sadarbību ar pašvaldībām un sadarbību šajā gadījumā tieši tā ar infrastruktūras un ceļu sakārtošanā. Jau ziņots, ka 2023. Gada 22. Jūnijā Saima pieņēma militārā poligona Sēlija izveides likumu. Sēlijas militārais poligons aizņems aptuveni 25 tūkstošus hektāru plašu teritoriju Jēkabpils un Aizkrauklis novadā, un tas būs lielākais poligons Baltijas reģionā. Kate Katrīna Strode, Kaspars Daniļevičs, Vidusdaugavas televīzija.